Re, viss ēters ir te! Litu Bēris raksturo kā elegantu un vērienīgu stila baleta mākslinieci. Savukārt Zitu Ers kā tehniski spožu un vienu no apbalvojumiem apveltītākajām balerīnām Latvijas baleta vēsturē. Abas dāmas karjeru iesāka Rīgas baleta skolas vienā klasē. Viņa skraidīja divas tādas mazas čirkiņas. Ne jau pavelti Zitu arī sauc par mazo čirku. Nu, tā arī palika, un viņa čirkiņa joprojām vēl ir. Ne visām mazām meitenēm izdodas piepildīt sapni kļūt par baleta prīmām, kas dejo uz lielās skatuves. Ko tas nozīmē Litai un Zitai? Vispār pamatā ir darbs un mīlēt savu darbu, nedomāt ne par stundām, ne par ko, bet tu esi tai mākslā un tu atdod visu šai mākslē. Es uzskatīju, ka man, piņemsim, abortā princese valsi un pēc tam uz trepītēm jāsēž tā, lai baletmeistars mani ieraudzītu, lai viņš skatītos, a kas tām pa mēdeni, kas tur tik izteiksmīgi sēž? Abu baleta mākslinieču zvaigžņu laiks bija pagājušā gadsimta 70. un 80. gadi. Jubilējas koncerta pirmā daļa veltīta nozīmīgākajām Litas Bēris un Zitas Ers lomām. Es ļoti dažādas, un arī lomas viņām bija dažādas. Zita ļoti tehniska dejotāja, precīza, artistiska. Lita ārkārtīgi emocionāla, plastiska un nu, tā laika ziets. Zita gan pabeidz, ja viņa pat nenogrieza tā, kā viņa bija gribējusi. Viņa vienalga kā tā iekodās un tā mierīgi nu, tā pie sevis domādam, nu nākamreiz būs. Litai viss gāja pa gaisu, absolūti. Bet nu, abas divas absolūti fantastiskas. Es domāju, ka tā ir tā, tas ir tāds laikmets, kurā pēc Pankrātes un Lemberga un Strodes skolas viņas vienkārši realizēja ļoti, ļoti daudz lietas, ar ko patiesībā mūsu balets ir slavens. Baletdejotāja karjera ilgst vien nedaudz vairāk kā 20 gadus. Dejotāja laime ir turpināt darbu savā profesijā, lai arī citā kvalitātē. Lita Bēris jau vairāk nekā 25 gadus ir starptautiskā Baltijas baleta festivāla mākslinieciskā direktora. Savukārt Zita Ers skolo jaunos baleta māksliniekus un horeogrāfus. Vai māksliniecēm lielā skatū nekad nav bijusi par šauru abām reizē? Es iekšēji saprotu, ka es varētu nodījot Karmenu, bet pasoties spogulī, es sev saku, nē, tu neesi Karmena, vai nē, tu esi nu, meitenīgais tips, tas romantiskās balerīna lomas. Lita. Es iejaukšos tieši tāpat kā mana Romeo un Džuljeta. Kā es vēlējos nodījot šo lomu, bet nē. Nevajag. Mums bija tik gudrs baletmeistars, ka viņš zināja, ko kura dejos. Koncertā Svētki dejai klāt bija Līga Gaigala un Edgars Bite, Latvijas televīzija.